Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 21. Nodaļā. Kad daži runāja par templi, ka tas izrotāts dārgakmeņiem un bagātām dāvanām, Jēzus sacīja: nāks dienas, kad no tā, ko jūs tagad redzat, nepaliks akmens uz akmens, kas netiks nopostīts. Un viņam jautāja: skolotāji, kad tas būs un kāda būs zīme, ka tas sāksies? Bet viņš sacīja: pielūkojiet, ka netiekat pievilti, jo daudzi nāks manā vārdā sacīdami: es tas esmu, un laiks ir piepildīts. Nesekojiet tiem. Bet, kad jūs dzirdēsiet par kariem un dumpjiem, nebīstieties, jo tam tā papriekš jānotiek, bet tas vēl nav gals. Tad viņš tiem sacīja: tauta celsies pret tautu, un valsts pret valsti, būs lielas zemestrīces, un vietu vietām bats un mēris, un no debesīm nāks baismīgas un lielas zīmes. Bet pirms visa tā, viņi gūstīs jūs un vajās, nodos sinagogās un cietumos, vedīs ķēniņu un valdnieku priekšā mana vārda dēļ. Tas jums ļaus par mani liecināt. Tad nu apņemieties savās sirdīs iepriekš nedomāt par to, kā jūs aizstāvēsieties. Jo es jums došu vārdus un gudrību, kam neviens no jūsu pretiniekiem nespēs pretī stāties vai pretī runāt. Arī vecāki un brāļi, radinieki un draugi jūs nodos, un kādus no jūsu vidus nogalinās, un visi jūs ienīdīs mana vārda dēļ, bet ne mats no jūsu galvas nenokritīs. Ar savu izturību jūs iemantosiet dzīvību. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo dienu, kurā tu mūs esi pulcinājis kopā pie tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, sadari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Iespējams, pirmajā brīdī tā nemaz neliekas, taču Jēzus izteiktās atziņas, kuras mēs nu pat dzirdējām, viņa klausītājiem visticamāk izklausījās ļoti satraucošas un ļoti skaudras, un varbūt pat tādas pārspīlētas un ļaunas. Nu, uz mirkli iedomāsimies sevi Jēzus sarunbiedru vietā. Iedomāsimies, mēs viņam ar tādu prieku un lepnumu teiktu: skolotāji, skaties, mūsu baznīca, te jūs 130 gadus tā stalti stāv Tornikalnā. Bet viņš atbildētu: nāks dienas, kad no tā, ko jūs tagad redzat, nepaliks akmens uz akmens, kas netiks nopostīts. Vai mēs viņam sacītu: skolotāji, skaties, mūsu valsts, kā mēs to dibinājām pirms 100 gadiem, kā atguvām tās neatkarību 30 gadus atpakaļ, kā cenšamies gādāt par to šodien. Bet viņš atbildētu: nāks dienas, kad no tā, ko jūs tagad redzat, nepaliks akmens uz akmens, kas netiks nopostīts. Un patiesībā tā droši vien varētu sacīt par pilnīgi jebko. Lūk mana ģimene, lūk mani bērni, lūk mans darbs, lūk. Bet viņš atbildētu: nepaliks akmens uz akmens. Diezgan nomācoši, ja tā aizdomājas. Taču tā tas ir. Viss ir pārējošs. Viss ir procesā. Viss, absolūti viss šajā pasaulē ir pakļauts laikam un pārmaiņām.
kā savulaik bija aizdomājies apustuls Pāvils, redzamais ir tikai uz brīdi. Un turklāt ne jau vienkārši uz brīdi. Viss redzamais top, veidojas un zūd caur grūtībām, sāpēm un ciešanām. Nu, kaut vai paša Jēzus komentārs par to, kādā tad veidā tas akmens uz tā akmens nepaliks. Viņš saka, tauta celsies pret tautu, valsts pret valsti, būs zemestrīces, bats un mēris, no debesīm nāks baismīgas un lielas zīmes, notiks gūstīšanas, vajāšanas, būs jāpiedzīvo nodevības, naids, cilvēku nogalināšana. Tāds īsais kurs 20. Gadsimta vēsturē. Precīzi šim visam mūsu zeme, mēs kā tauta esam gājuši cauri, gan pirmā, gan otrā pasaules kara laikā. Un tam visam kaut kur pa vidu mūsu valsts dibināšana, veidošana, okupācija, neatkarība un jauni centieni sakārtot kopējo dzīvi. Taču runa jau nav tikai par 20. Gadsimtu. Jēzus sacītais, burtiskāk vai tēlaināk, apraksta teju jebkuru cilvēces vēstures posmu. Taču, lai cik pesimistiski un nomācoši Jēzus sacītais varētu tikt uztverts, pats Jēzus tajā visā redz kādu neparastu iespēju, kas notiekošajam piešķir pavisam citu dimensiju un citu raksturu. Viņš saka, tas jums ļaus par mani liecināt. Liecināt. Nu, droši vien mums katram ir kaut kādi savi, visnotaļ atšķirīgi priekšstati par to, ko nozīmē liecināt par Kristu. Vai tas nozīmētu dalīt bukletus uz ielām, vai organizēt evanģelizācijas pasākumus, vai staigāt pa mājām, vai uzrunāt cilvēkus sabiedriskajā transportā. Man personīgi uzrunājošāk šķiet jebkurš praktisks atbalsts, respektīvi jebkura veida palīdzību cilvēkiem viņu reālajās ikdienas vajadzībās. Vienalga, vai tā būtu zupas virtuve, vai drēbju dalīšana, vai patversme, vai kādas konsultācijas, vai atbalstošas sarunas, liecināšana ar darbiem. Kā to savulaik izprata māte Terēze Indijā, kuras klostera māsas, kā mēs zinām, ikdienā staigā tradicionālā indiešu apģērbā sarī, kam vienkārši redzamā vietā ir piesprausts krucifiks. Viņas nesludina, viņas nesprediķo, viņas dara mīlestības un žēlsirdības darbus, vācot un aprūpējot slimos un mirstošos. Jā, citiem vārdiem, liecināt par Kristu, darot labu, jo labvēlīga attieksme runā daudz skaļāk par deklaratīviem vārdiem un iemācītām frāzēm. Un mēs zinām, jo grūtāk ir laiki, jo lielāka nozīme ir tieši praktiskai rīcībai, kaut nelielam labvēlības žestam. Gluži kā apustuls Jēkabs savulaik rakstīja, ja brālis vai māsa ir kaili un bez dienišķās maizes, un kāds no jums viņiem saka, miers ar jums, lai jums silti un lai esat pēduši, bet nedodat viņiem neko no tā, kas miesai vajadzīgs, ko tas līdz? Labākā liecība par Kristu ir atpazīt viņu, līdz cilvēkos un attiecīgi rīkoties. Es biju izsalcis
un jūs devāt man ēst. Es biju izslāpis, un jūs devāt man dzert. Es biju svešinieks, un jūs man uzņēmāt. Es biju kails, un jūs man apģērbāt. Es biju slims, un jūs mani apraudzījāt. Es biju cietumā, un jūs nācāt pie manis. Tā jau ir, kad dzīvē viss ir labi, kad dzīve ir nodrošināta, visi vairāk vai mazāk draudzīgi, to savstarpējo labvēlību un atvērtību mēs pat varam lāgā nepamanīt, nepievērst īpašu uzmanību. Tik pašsaprotama un vispār pieņemama tā var būt. Taču atliek nonākt grūtā situācijā. Atliek nonākt kādā vajadzībā, lai mēs sāktu pamanīt un novērtēt katru kaut vismazāko pretimnākšanu. Un tam nav nepieciešams kādas visaptvarošas katastrofas vai lielas nelaimes, tur kari, sacelšanās, zemestrīces, bats, vajāšanas un tam līdzīgi. Tāpēc, ka katram dzīvē pienāk brīdis, kad mūsu mazā, personīgā pasaule tā sašķobās, tā aptumšojas, un mūsu pastāvēšana, vienalga garīga, emocionāla, fiziska pat, ir pakļauta kādam apdraudējumam. Un tāpēc labākais risinājums jebkura veida apstākļiem, jebkuram dzīves posmam, ir mācīties, censties konsekventi īstenot mīlestības un labvēlības attieksmi ikdienas, ik brīdi. Jo mēs nekad nevaram zināt, kurā brīdī, kuram ir sabrukusi un pārstājusi eksistēt, kāda viņam svarīga dzīves un realitātes daļa. Un jebkurš tāds mirklis piepeši var izrādīties piemērots, lai liecinātu par Kristu, respektīvi būtu līdzās citiem atbalstošā veidā. Par to, ka liecināšana par Kristu drīzāk ir tāds ikdienas dzīvesveids ar ikdienas attieksmi un rīcību, nevis kādas iestudētas, saranžētas kampaņas un akcijas, par to vedina domāt arī paša Jēzus pamudinājums, kad viņš saka, tad nu apņemieties savās sirdīs iepriekš nedomāt par to, kā jūs aizstāvēsieties. Jo es jums došu vārdus un gudrību, kam neviens no jūsu pretiniekiem nespēs pretī stāties vai pretī runāt. Runāt, paskaidrot savu rīcību un attieksmi, nedomājot, iepriekš negatavojoties, nozīmē runāt no sirds dziļumiem, no pārliecības, no pieredzes. Nu, piemēram, ja tiem cilvēkiem tajā Jēzus līdzībā jautātu, kādēļ jūs devāt ēst izsalkušajiem, kādēļ jūs devāt dzert izslāpušajiem, kādēļ svešiniekam devāt pajumti, kādēļ kailo apģērbāt, kādēļ slimo apraudzījāt un ieslodzīto apciemojāt. Viņi droši vien atbildētu, tieši tāpēc, ka viņi bija izsalkuši, izslāpuši, bez pajumtes, kaili, slimi un ieslodzīti. Viņiem trūka šo būtisko resursu, un viņi ir tādi paši cilvēki kā mēs, un ik viens cilvēks ir pelnījis iespēju dzīvot cieņpilnu dzīvi. Viņiem bija nepieciešama palīdzība, mēs viņiem to iespēju robežās sniedzām. Nekā cita tur nebija, nekādas augstākas un smalkākas gudrības. Kā vien palīdzēt tiem, kuriem klājas grūtāk. Taču ar to pilnīgi pietiek. Tieši tā jau arī ir augstākā Dieva dotā gudrība. Tam var nepiekrist pēc būtības, taču pret šādu nostāju ir grūti argumentēt, grūti strīdēties. Tādēļ, ka tā ir tāda fundamentāla pamata attieksme pret dzīvi. Un tā patiesībā notiek ar mums visiem. Agri vai vēlu, mēs katrs
pieņemam kādas pamatpatiesības, uz kuru pamata tad veidojam savu dzīvi, savu attieksmi, savu nostāju, savu rīcību. Un par to laikam nav pat jātaisnojas, jāmēģina kādam kaut ko pierādīt. Tā ir mana ticība, tā ir mana pārliecība. Jā, dzīvot ar savu pārliecību kādā brīdī var izrādīties diezgan grūti un sarežģīti. Mēs zinām, pašam Jēzum viņa pārliecība par to, ka Dievs ir labs pret visiem, un ka mēs savā attieksmē viens pret otru esam aicināti līdzināties viņam, Jēzum šī viņa pārliecība maksāja viņam dzīvību. Daudziem Jēzus sekotājiem viņu pārliecība, ka Jēzu Dieva mīlestība beidzot ir atklājusies visā patiesībā un pilnībā, ka mums savā attieksmē un rīcībā ir jākļūst līdzīgiem Kristum, arī maksāja dzīvību. Bet laikam jau tieši tā ir dzīves būtība. Ar savu izturību jūs iemantosiet dzīvību, Jēzus sacīja saviem klausītājiem. Jeb cits iespējams tulkojums šim ir izturībā, jūs iemantosiet savas dvēseles. Izturībā jūs iemantosiet savas dvēseles. Ja ar dvēseli mēs saprotam cilvēka personības dziļāko kodolu, to unikalitāti, kas šo konkrēto cilvēku atšķir no citiem, tad dvēsele patiešām veidojas un tiek iegūta izturot grūtības, pārvarot izaicinājumus, paliekot uzticīgam saviem ideāliem, savām vērtībām, mērķiem. Protams, var jau citādāk. Var jau padoties jebkuriem vējiem, jebkurām ietekmēm, viedokļiem. Kādu laiku tā var izrādīties efektīva izdzīvošanas taktika. Allaž pielāgoties ārējiem apstākļiem, taču to savu dziļāko kodolu, to dvēseles, to savu identitāti tādā veidā neiegūt. Un laikam jau šie principi, par kuriem te šobrīd domājam un runājam, šie principi vienlīdz darbojas gan indivīda, gan visas sabiedrības līmenī. Apzināties visu norišu pārējošo raksturu, taču vienlaikus nebaidīties no dzīves un nekrist izmisumā un bezcerībā, bet saredzēt dzīves notikumus kā iespēju cauri un par spīti grūtībām un izaicinājumiem veidoties, augt, izpausties savai dvēselē, savai identitātei. Un tam krietni palīdzoši būs saredzēt sevi un citus kā cieņas un uzmanības vērtus, lai mēs varētu viens otru respektēt un vajadzīgos brīžos un situācijās gādāt viens par otru. Jo es domāju, kaut kur sirds dziļumos vai vismaz saprāta kādā stūrītī, mēs jau labi saprotam, ka valsts jau nav kaut kāds tāds abstrakts lielums. Tā ir zeme, cilvēki, kopīgi piedzīvotais, tie esam mēs paši, mūsu ģimenes, radi, draugi, kolēģi, paziņas, mūsu likteņi, kas neizbēgam ir caurauduši viens otru. Neizbēgami caurauduši viens otru. Jo Latvija ir tik maza, ka mēs varam nonākt saskarsmē ar jebkuru Latvijas iedzīvotāju faktiski caur vienu pastarpinātu rokas spiedienu. Un cits starpā tas nozīmē, ka, piemēram, tad, kad mēs gatavojoties vakarēdienam, viens otram paspiežam roku un sakām miers ar tevi,
tas ir tā, it kā mēs to būtu novēlējuši visai Latvijai, visiem Latvijas iedzīvotājiem. Un arī tas ir viens ļoti konkrēts veids, kā liecināt par Kristus klātbūtni šajā pasaulē. Jebkuros laikos, jebkuros apstākļos spēt viens otram pateikt miers ar tevi. Āmen.